Izskatīsim tā. Vākumu kulbu, kvēl spīvēlu, lai nodrošināt elektronu emisiju, termoelektronu emisiju tiek izmantot. Katodas elektrodes mīnus potenciāls, anoda plus. Va tā var izlidot elektrons. Šeit mums priekš luminiscējošs slānis. Ja mūsu elektrons sasniegs uz slānu, mēs redzēsim gaisu. Elektrodu sistēma. Tā. Y elektrodes. Principā mēs redzējam X1, X2, Y2, Y1. Vot tā izskatās elektrona sistēma. Tad šis ir Y2, šis ir Y1. Dot iespēju, ja teiksim, šeit būs pozitīvs un šeit negatīvs, mūsu elektrons līdos tā. Ja otrādi, mēs varam mainot vadības plakas potenciālu, regulēt vai vadīt elektronu startu. Varētu būt, ir vērts pārēt pie osciloskopa.